Latvijas universitātes sports, tā ir tava iespēja. Izmanto to jau tagad. Uzlabo savu dzīves kvalitāti, iegūsti jaunus draugus. Esi azartisks, sacenties, sporto, savieno duālo karjeru augstu līmeņu sportu. Ik nedēļu mēs piedāvājām līdz pat 40 dažādām sporta nodarbībām. Katrā nodarbībā un treniņā tevi sagaidīs profesionāli treniņi, kas parūpēsies par to, lai tu kļūtu labāks, sportiskāks, veselīgāks, dzīvespriecīgāks. Neatkarīgi no tā, vai tu esi viens vai ar draugiem, ja tu esi iepriekš sportojis vai tagad vēlies to sākt, tev ir iespēja šo visu izmantot, iegādājoties semestra sporta abonēnu. Tātad uz visu semestri viens maksājums, 5 mēneši, apmeklē ko un cik un kad vēlies. Ja tu vēlies ko aizraujošāku, tevi gaida daudz un dažādi sacensības un pasākumi. Piemēram, gadsimta kauns, 100 soļi. Nu jau ierastie nakts turnīri dažādos sporta veidos. Futbola līga, basketbola līga, kas ik nedēļ tevi sagaidīs ar jaunām spēlēm. Un atceries brīvā laikā aicinu apmeklēt un atbalstīt savus studentus, kas spēlē dažādās līgās. Futbolā, volejbolā, florbolā, basketbolā, ja, sākot no Latvijas čempionātiem, beidzot jau ar starptautiskām līgām. Esi viens no mums un pievienojies komandai.